Esplanādes stadions, Daugavpils, mākslīgais laukums. Esiet sveicināti, cienījamie futbola līdzjūtēji. Pieslēdzamies mēs šodien Daugavpilī, kur tik saizdīta spēle Opved futbola virslīgas jau 30. Kārta starp BFC Daugavpils un šī brīža Opved futbola virslīgas līdervienību Valmieras komandu. Kā pēdējās divās spēlēs Valmierā 9 vārtu gūmi. Labs sniegums, kā būs šodien pret Daugavpils komandu un vērosim. Nu jāsaka, šodien mēs pat varētu sagaidīt daudz vārtu gūmas un par vienu no tādiem faktiem var minēt tas, ka šī kārta ir vispār nu, ļoti rezultatīva. Tad, ko redzējām, labs moments bija menams, it viņš garām vārtiem. Krolis, spēcīgs ir Raimonds Krolis, mirslīgs tabulā. Un šeit bumba ir vārtos. 1-0, Valmieras komanda izvirzās vadībā. Mums tas, kas sāpīgi tur, jā, Raimonds Krolis ir atsitis galvu. Un dodas uzreiz metpersona. Bet rezultāts šeit ir atklāts. 1-0, nu, sāpīgi nāca šis savu vārtu gums. Valmieras līderim atsita galvu. Jokotā. Krolis dodas uz priekšu. Un šeit izdodas iet, to laukumā nav šeit fiksēt. Bet tomēr ir šeit. Tiesnesis fiksē šeit aizmuguri. Pārāt to sila gadzēm un vārti netiks ieskaistīti. Nu ļoti skaisti uzbrukumu izveidoja Valmieras komanda. Ļoti skaisti iespēlēs tur sila gadzēm. Spēle otrajā stāvā tur. Krolis. Tagovā bumba Valmiera Daugavpils aizsardzības zonā un šeit tāds viltīgs sitiens no fāla, tas lido pāri vārtiem. Nu skatāmies, kā veiksies Daugavpils komandai šajā brīvsienā, Grazijānī to iespēlē un bumba ir vārtos! Daugavpils komanda izlīdzina spēles rezultātu, Akin Tolēru vārtu autors 1-1 kompensācijas laika. Vienīgajā minūtē Daugavpils komanda šeit Esplanādes stadionā gūst vārtus. Kaisti tur Grazijānī izspēlē šo brīvsitienu. Pirmais pie bumbas ir Akin Tola un ar galvu to triec vārtos. Skatāmies atkārtojumā šo vārtu gūmu. Jokotā. Gejs. Iet soda laukumā valmierieši un tur piesteizās un pāri vārtiem šeit sit. Ģivils Gejs. Kasper iespiešai bija Valmieras komandē ar galvu izstarīt šo sitienu bumbu, lidoja pārvārtiem un saskat iedzīvojas savainojumā pēc šī te sitiena. Jaunzēm šeit iespēles soda laukumā. Vēl ir projām šeit Jokotā bloķēts Jokotas sitiens pret savu bijušo komandu. Nāk laukumā Maksims Toņšovs, 69. Minūte. Iespēles soda laukumā un šeit bīstams moments neizdodas. Tur ir sitiens, pa kur rakina vārtiem valmieriešiem. Un labs ātums šeit Deleola. Deleola dodas uz priekšu. Deleola izdara sitienu un Matrevits skaisti ķer bumbus. Sakošajā piespēles soda laukumā mēnām un tagad. Vēl ir projām tiks izdarīts sitiens. Un nav šeit tur fiksēta roka. Izinaus. Piespēlē Janki tur, tas ir Deleola, Deleola tur. Lizanovs iet soda laukumā šeit piekopu iespēle, kas un vēl nav beidzies šis te moments. Un uzgaugstu gaisā un bumba nav vārtos netiek ieskaitīta. Ļoti neapmierināts Raimonds Krolis un saņem arī dzeltno kartiņu Krolis par šo te neapmierinātību pret tiesnesi. Ļoti neapmierināts Krolis. Fāls. Toņiševam. Toņiševs. Sāko tur piespēliet. Sotlauk Malavs Jaunzemes, kur rakins tālu izskrien šeit un izsit bumbu ārā. Labi iespēle tur bija Alam Jaunzemam. Jokotā. Jokotā šeit sāko piespēli un tagad labi iespēja. Sāko sitiens un glābi šeit, kur rakins savu komandu no vārtu zaudēm. Kas par iespēju bija gūt vārtu? Jokotā. Jaunzemes. Jaunzemes izdara spēcīgi sitien pāri vārtiem. Labs Jaunzemes sitiens. Pēdējā iespēja Valmierai. Pēdējais uzbrukums visticamāk šajā spēlē.
ļoti aktīvs ar šom Jurģis Kalns, komandas galvenais treneris Valmieras, kurš komanda Tiltiņa. Un tas arī ir viss mums no Daugavpils šeit, Esplanādes stadionā. Spēle noslēdzas neizšķirti. Valmiera līdervienība pret Daugavpils komandu. 1-1!